Sequel, like a... Yeah. Oh, sequel. Really? Yeah. But suck for sequel. Jā, rādi, bet ļoti laba lieta, tiešām laba. Kā vajag raudāt? Arī laidīt rīkā. Es atnāku pārmērķi no Reikiekā citiem un sākās jūlēt tiesā. Nothing else to do, Albert. But just as easy to sit out in the country. Oh, I've got this, yeah. Wow, Ruth jau ir augšā zirgā. Es neuzfilmēju, kā viņa tur tika. Ruth is on the horse. Chris, Ruth is on the horse. Can you ride, Sita? No. I've ridden a camel. Yeah. I rode some horses in Africa. Thank you.
Dīti, mums jau mājas beidzās, vai ne? Tu neko nezinu. Mājas nekad ir. Mamo! Bet tā, ka bija tā. Mamo! Kur tu nesi to? Īpaši tādiem cilvēm. Arī brauksi. Tu vari papildināt. Nu kā tur ir augšā? Tā, tas ir tas, kas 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 ir
Tas suns, jā? Kas? Tas suns vai kas? Viņš baidās, ka lasās. Baidās to, ka trauks aiziet. Labvien! Prieks jūs redzēt! Nāciet pulciņā! Очень ждатные. Да. Ну, когда не ходили, ходили.
Šitais poršs fons. Nu, bet jūs tajā kalniņā negribat apsēsties? Mēs vajagam. Baigi, smuki tur būs. Tā jāpiem tāds vērtels pie reizes. Lai stāv, ne, ne, viņš tādā, viņš paši tur stāv. Atpakaļ šo tieši, tas ir visu par sejās, kā viņi izdomāja. Mani vēl viens bumbis. Siedošu. Tev patīk, viņi sabūtas, viņi esmu brālis jau sasnībā. Šeši no Zatru mani. Yes.
Mēs gājam, būsim šeit. Man patīk, ka tu mums bija rīdā. To viņi bungoja. Mēs gājam, arī tu bija vieta grāmatu rotā. Ja tad būs neiešķi. Šķēršam viņš neiešķi, šo kā vidē. Viņš padies tā kā tā vajag. Reku, beidzot būs kāds, kas tu turīs normāli. Nu tālāk, tad akustis ir instruments jāreku. Vai iekaļ, jā! Paskaties, šitās ir iedarbojāk, ja? Es parādu, kā nevajag, un tad ir kāds, kas tu darīs labāk. Arī metodu! Galvenais rezultāt. Nu jā. Kas tas tas? Nu vajag iedās, bet tam nevajag. Jo, jo, nebūtu jādīt, ka nevajag šitās. Kādās plēc jālē. Turpinam, pešu, turpinam!
māja kamerā. Jā. Nevis būs, bet ir. Paldies! Nu, burvīgi! Angelus! Angelus, paēdzi! Joņ! Šausmīgs jēs, vai? Gribi apmaisīt, man liekas, tad visi galīgi viedi. Bet šo galu uzdevumiem medikus ļoti mīlu, bet viņi neizāja. Nu, protams. Es vienkārši neiezumēšu. Es vienkārši neiezumēšu, kas tas ir jāsaka. Tā jau labi, pa gabalu. Kas bija? Šitā var iezumēt. Paņem dažas pagalas. Jā, tā var droši, jā. Garās, nē. Nu, šitā tev šiem šito nē. Es jau atrabu. Man ir pietiks. Bet no šitā tev... Man ir pietiks. Višķiņ uz vidu kaut kādu daļu. Kādu vidu? Pie tā? Nu, pie tā augums. Visas nē, kaut kāds 12 gabalus. Es domāju, vēl kāds 4 taibiris tajā būs. Viņš nevajag 21. Nu, ne es 21. Es taču nekad, tas ir uguns kitals. Tas ir uguns kitals. Jā, tas ir tā lūguns, kurš, bet tur jau drusiņi stāv un tā var aizvest. Nē, bet ir labi 21, jā, bet... Bet kā vēl es tādā man te paliek kaut kas, jo te... Bet šitā būs nebūs putras, tur būs tikai rituāls. Rānes, kad viņu aizies visu labāko malku tādu. Nu. Es jau zapratu, ka rituālam vajag labāko malku. Uztaisīsim vēl! Aizies, pie kurā ar pateiksim malku beidzās iedot lūdzu. Viņš pateiks kaut jūs izķibēt.
Gunārs ir tas, kas dzīvo šitajā mājā. Un viņš te piedzimis 40. Gadā šitajā mājā. Ja? Šī nē. Vienā citā mājā, bet Lucavs vēl. Kurš tas? Tas, ka, nu, tas uz kā rēķini mēs te braucam. Mēs no viņu visu aizņemamies, kas mums pašiem nav. Viņš jau sāk par mums slikti iztīsties. Jo mums nav gandrīz nekā. Mēs ikam brīdīm atnākam Gunārs, mēs atšapnījāmies, ka mums vajadzēs ar to un to. Jums tagad vēl malku beigsies, tad viņš taču kaut ko padomās. No piekā birds, jo tur pieaķēt paši. Aizšaut līdz. Vai jums viņam vajadzētu kaut kā kompensēt viņu labdarību? Nu? Bet jums nav ap ko. Kur mums ir ļodas un karotas? Kādas? Viendeizējās. Tieši pie tavām kājām. Tās kā. Kur gan vēl viņš varētu būt? Sareizi. Kā viss šajā pasākumā, viņi pie tavām kājām. Nu, būtu sabojāji manai, jo aizsādi. Viņš zina, ka tu jau kurā būs. Mēs jau varam. Starp citu interesam domu pamēģināt, kas tur svaigi būs. Ja nē, tāpēc tam bišķi piesūnās, tad tur būs ok. Tur svaigi, lai es atceros, ka esam uztaisis garvadīgi zubums. Un mēs tūlīt taisīsim to rituālu, mēs jau neesam pat sākuši vēl. Kas? Kur vēl līdz rituālu? Mēs tikai vēl iebungojāmies. Uztaisīsim tur ugunskuru un tam mēs iesim būs dieva haravodi mieram. Bet vēl mums ir jāsošā cilvēks kāds. Labai, labai. Ļoti smuka bildes tevī. Nu, bet tu skatījās jau labi. Jā. Bet baigi paši tajās. Nē, viņam nav vienalga, tas man viņa nav vienalga. Es viņu zinu, es viņu jūtu. Liek, Oļegs aizgāja zirgu mierināt, ja? Viņi tur labi saprotās. Ja? Tik apziņu čāpo. Vai ne? Varētu domāt uz muguras jā, lola brūs. Nē, nu jā, nu tagad tā knapi tās kājiņas cilā. Albert, paim man bišķiņu nos no kameras. Ну, летом, как в прошлом году, когда 35 градусов, это уже не есть хорошо. Ну, а почему-то
И вот тоже, ну, боги дают нам прощение, да, потому что мы живем по славянскому календарю, да, девятимесячному, и поэтому у нас как-то праздник, у нас всегда хорошая погода. Просто праздники выпадают не всегда на выходные дни, социальные такие, да, к сожалению, поэтому... Когда 6 лет тому назад только организовывали общество, мы пробовали подстраиваться под людей, чтобы это был выходной день. И один из первых праздников, так получилось, что был где-то 15, почти 18 градусов мороза. По-моему, это был зимний день Перуна, мы собрались. Мы только встали в круг и пошел вдруг. Ой. Вот он на нас идет, а мы так в обрядовой одежде, все. Он на нас идет, а он стоит. Вот так вот мы все покрылись корочкой. Мы закончили, правда, обряд, пришли там в избу, да, к ребятам. Было весело, здорово, но мы поняли, что мы сделали... Нет, но мы сделали что-то неправильное. После этого мы уже... Кто сможет? Поэтому мы теперь отмечаем календарный праздник. Если нам есть праздник, третий день первый. Večina ir tā kā pļavā, ka tev paša jāvērtē, ko tev dod un ko tu ēd. Jā, ātri var noindēt arī. Ja pados jebko. Nekas, tad indēsies nost. Nekā nebija. Ko tu te aprunā mūsu brīnišķīgo paiku? Tas no robežu ekoloģiskā dārza. Pati gatavoju. Vai jūs esat no jūsu pasāra? Nē. Tā ir Kāļa mamma. Nu, Kāļa mamma sev pazīst. Mēs iepazināmies uz tā bīstamā tiltiņa, kur es domāju, ka es izskatu. Nekas neizskatīs. Neizskatīs. Vēl izskatīs. Šoreiz vēl Jātulīgi. Paldies. Atnāc pie mūsu. Zugur, kurš jāpriekš. Aš braudzes cilvēku, nu? Jūs saprotat, ka nešlo, ja? Ja paņemāju, tojka jā negovārīt. Slāba tībē. Nu, man iet, jā, jā, pīlā vsio. Nu, kāds draudz? Ja prasto negāvu. Cilvēku, jā? Starovē. Dievzinīgi. Vat tas ir nekiem. Kā kāpēm pici? Надо подумать. Нет, но вот такой конфессии... Какой Кристофальс, Эля? Мы вообще-то православные. Ну, православные стали веровать, что это бывает православные. Ну, вот мы и есть православные, потому что... Ну, вы староверите? Мама, кто еще нас посетит, называется православными, это как православные. Лайком? Мы это братцы здесь. Понятно. Здесь Мы красные. Nu, mamma, tā es brauc mājās sakārtoties. Cik ilgi tu domā, te vēl būt? Mēs vēl tikai būt. Un kā dos? Vai ir viņieši, vai ir pravo? Abo kūs te tagi. Šķiet. Tev jāgatavojās ar izjādē nāk. Jā, vēl kā. Každī pa zlojumu brašē. A kā, es tikšu augšā. Uz sausē. Čaujam. Davai, iesi? Ei, nu, ei, nu, ei, nu, ei. Es ar savu mūru. Es ar labu prātu. Zirgi izjāt ir paredzēt programmu. Pagaidām visi, pagaidām pauze. Nāc divi kungi. Nāk, palika uz... Nē, nē, un sābols neapēdīs. Tas būs viss kārtībā, ēdīs pēc sāp. Es taču nevaru tikt augšā. Nu, galīgi. Nāc, galīgi uzstāt. Būs, būs. Tā, ir. Kur tas otrs kāpst? Vai kur biezni zikļa, ja? Es zinu, ka uzkāp. Zinu, kā nokrīt. Nu, vēl ga turies! Galvenais pagaidz mācēt nokrīties, pagaidz uzkāp. Pa vienu, kurš uzvērš, pa otru nokrīt. Nē, galvenais pagaidz mācēt nokrīt. Nav spēc, es turies un kā, galvenais pagaidz mācēt nokrīt. Tad neko nesavainu. Pats? Bet nav prokrāt. Tu māti to vidu, bet tev atrās. Es nu tāpēc nevaru ēdīt. Nu, jūs mani nezināt. Labi, bez... Es čaipu par tādu dievu. Nekuļi. Izrādāt cilvēki.
Tas ir mierīgais, un tas ir... Strāvajā, bet pieeja. Jā, būs atviešu mašīnu. Šobrīd ne, jo tas ir sācēšanās. Saniem, tam zaušu. Tā ir. Es pēc mums vēl esam tomēr. Ar tiem redzamēs, Jāni, varbūt vajag aiziet Gunāram pakaļ, varbūt viņš arī izjāties. Tu pastāsti par Velgu, ja? Par ko? Par Velgu. Bet tā jūs nāciet tagad palīgā, jo Jānis nav. Nāciet puiši palīgā. Jānis aizgāja. Nāciet palīgā. Jānis aizgāja pēc Gunāra. Kāpēc? Lai ir palīgā, nu. Viņš atstāja puiši. Kā jūs mugujies? Sklājies plec. Ej, nu. Šļūs lejām, viss kārķi. Oho! Kas nākošais? Maizīt būtu iedevus, ko tu viņam sit priekšīs. Ir, ir, reku uz galdi ir. Labāk. Labies, es tādu labāk. Es varu vēl? Es varu vēl? Nu, un tu pats, Kārli, negribi? Es iet ar visu ziegu. Hop! Vai jākaļē? Tu pats, Kārli, nejāsti? Pēc stabas būs, lai jau redzēt, kā tu attīstis ir sviets, par jau būs kāds atpājās. Kā tev sanāk? Kad nevajag tu, pēc tādzē. Viņš kārtī, vai ziku dēļ? Nelaid, nelaid! Ja tu zinātu, tu arī nelaid, tu nu neiet uz to pusi.
Nu, aizliekšos. Delveris! To zirgu, to suni vajag dabūt sētā, ja? Jā, jā, labāk jau būs. Nu, jā. Es vairāk uztraucos par to, lai viņš... Nē, nu, mani toči nevis. Labdien! Nu, reku, Gunāriņš ir klāt. Gunāriņš? Rauziņ, es gribēju no tev parunāt bišķi. Es neesmu pats galvenais visā šajā lietā. Gunāra? Es gribēju tev bišķi parunāt. Gunāra nāc iepazīties ar manu mammu. Labi, labi. Neko es tev nolikt beidz. Tā ir mana mamma. Es zinu. Es gan domāju, kā cilvēkiem nekad nekonēju. Jo cilvēkiem jau... Vienmēr var. Nē, nevar, nevar. Jā. Man tante kādreiz bija, nu, lai viņai vieglas smiltis. Paldies, un viņai jā. Suns bija. Jā. Bija bijis, to es nepiedzīvoju, viņa stāstīja. Viņa saka, viņš spēlējās sētā, Rīgā centrā. Spēlējās sētā visiem bērniem, tie viņi tur nukā aiz ausīm un aiz astes un tā. Jā, Gunārs gribēt. Un visi cilvēki bija draudzīgi, kad mēs vēl nebijām neviens zinuši. Lai dzīvojušās pirmo tēmu. Mājas galā, tur vairāk uz tās mājas dzīvoja saimnieks. Un saimnieka māsa iet pa teritoriju. Un suns ir istabā, viņš iziet. Klausies, no tā suņa, Kārli, tas suns tur čakarē viņiem smagi. Nē, šis suns neba, šis zirgs nav, ne, tam zirgam pie vienas vietas. Man personīgais suns. Tas zirgs lecīšs. Šajā mājā ir bija. Tāpēc, ka tas zirgs uzreiz tu te ausi, tas zirgs baidās. Tas zirgs baidās, šiem jau nav. Es tev pasaku skaidru un vēl. Es aizvedīšu viņu, jā. Es viņu divreiz aizvedu. Zebi mierā! Zebi! Zebi šur! Jums ļoti gribas ar zirgs atgalpēt. Redzi, paskaties, kā tas zirgs rēģi. Redzi, ausi uz līdzenas vietas kā ir. Es gribēju bišķi šeit. Man pašam saugot šeit. Kā mēs to sūnām? Zeba! Viņš ir šausmīgi. Man ir jāatkārt tas, ko sādīja. Es ceru, ka tev nav izlaika, ka man ir, protams. Pēc, protams, ka tas ir jāuzfilbē. Zeba! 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 Tu kā ir dabūs? Zeba! Ko jūs tad izdarījāt? Man vulkas ir ārā, man pašas skucēt. Nu nav varēl. Jā, nu. Bet viņš gribēja spēlēt. Nu paņem speķa gabalu, ne jau maizi. Un tad man astinis tecēja drausmīgi. Un tā viņš gulēja zemē pie tām astinīm, kur viņi bija pietecējušas uz laukiem. Un tik nelaimīgs, vēl viņa nolicis šitā un pilnīgi nereaģē, ne uz ko vairs guļ tāds, nu riktīgi liekas, ka viņš daudz. Redziet, tas bija sējuši, tas no tāda gadā, ka man, ko teikam, man suns sakot. Toreiz es strādāju kurniecībā un mēs Driksā, Jelgavā uzvilkam kūģi krastā. Tas bija novembra mēnesī. Tas bija tieši tajā laikā, kad amerikāņi izkāpa pārā uz mēnesi. Un, nu, tas darbs bija tas diezgan interesants. Bez tam darbām bija arī paredzēts, ka mēs trīs dienas braucam, trīs dienas mums ir brīvi un tā. Un bija paredzēti tādi tie saucamie... Tas uns būtu visu laiku vēl, ka tas uns nojaušies ar tevi. Kā prieku, es teicu, pārtis naudie paikevīja. Un ja tas pēdējais mērķis, ka paikevīja pārdu, ko tad dzirds, ka kapteiņs ar visu komandu nolem, ka jādzer nost. Tā nav. Kur dzirds, nu, protams, viss tā brīvi ir. Toreiz jau bija tā interesanti, vai netiesim visu tā lietu. Vien aizsūtēju uz mūsu šitā. Gunār, tu brauksi ar zirgu? Nē, es ar zirgu nebraukšu. Es esmu ar zirgu braucis, kad es biju jaunībā šitā te, kad te zirgi bija paši pa sevi. Te bija zirgi. Te bija savais zirgi? Kāpēc savais? Vai te jums tas ir savais? Jebsi višņi. Jeb jūs paši esiet savais. Tu jau teici paši. Nē, jā, viņi paši pa sevi bija te.
Вообще не понимаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Как обычно, как всегда, как сбор. Ну, да, он... Ну, да... Viens zēna aizsūtīja uz laukiem, tas paņēma izdzina veselu kannu ar dzimteni. Nu, vien par trīs dienas svinējām, tā kā prieks skatīties. Un man zebos rešais paiet zem galvu un iet pakšā izsaukuņā ārā. Я ну на Лузов, Саля. Хочешь, приезжай, присоединяйся. Лузов, Саля. Ну, тарелись. Ну, бэккота, ну, пацаны. Ну, алкоголь с тобой не приносить, мы тут не пьем. Ну, сканты, бэ. Ну, это можно. Спасибо, как еще на стулах. Лузов, Саля. Реквирам. Реквирам. Зами. Зами. Ну, как? Ребус едет. Породка, зы. Что? Ну да, как раз вот я смотрю на него. Но мы с другой стороны куда? Что за лавскат? Как ну, смотри сам. Зебо, зебо! Давай, пока. Sebi! Ar speķi arī nevar viņu pievilināt. Speķi! Ne maize, ne speķi! Sebi! Jums kas ir vai atmiņa? Jā, jā. Atmiņa? Var dabūt uz, var aizdabūt uz mikro kartē. Tu varēsi visu pats izgriezt ar snikšo. Es nemāku, es neesmu tātnāks cilvēks. Es varu iedot karti, un tas ņem gribētiem. Var ielikt? Var ielikt? Tu varēsi YouTube lejupā. Es neesmu, man nav interneta, es neesmu vienmēr cilvēku cilvēku. Es nemāku apraugoties ar aparatūru. Paprasīs citiem. Viņš būs YouTube Latvijā, Free Latvijā kanālā. Tu atradīsi viņu. Vai kā saucās? Kā būs? Free Latvijā kanālā. Free Latvijā. Free Latvijā? Vienā vārdā. Pamēģim viņam kaut kādu. Uzviņš. Zinu. Nu nāks viņš, es liekšu kaut kādi. Un tur būs viss man videos, gandrīz 2000, bet šis būs pēdējais. Skaidrs? Neņem aiz siksnes. Neņem aiz siksnes. Nu, ko, nu, ko mēs daram ar viņu? Viņš redz, cik zirgā gaļas un cik es viņam piedāvāju. A, nu, loģiski, jā, te bija stīdi. Bet zirgā ir 500 kg tāds gaļas, kas viņam piedāvā. Jā, nozgaņam un ģibāju. Zebi! Naču! Zebi! Nāc, zebi! Nāc, zebi! Vai ielos speķi luņķi ņemt? Nāču! Zebi! Nu, nāc! Nē, ne pa ko, bet tik jautri sen nav bijis, ne? Nu, un tas vidusāzies pie tam ērzelim tie pakaļkāji. Saņem zubur savu pakaļkāju. Šis neko neiztais. Tagad viņš iet garām gar kurnu, tas ērzels, nu, capsais kājas un zubur. Bet arī neko. Arī jā, tikai ērzels, neko, tur nekas nepaliks. Un tā, kad tas ērzels bija ārā, tas suns bija klāt, un tad abi zubur kopā pilnīgi nešķirās. Nu, mēs to teju varam ieliet tajā teikannā, vai ne? Mēs varam mierīgi, bet viņi tagad jau ir čepīt. Nu, tev ir tik daudz jau tie zirgi video, ka... Ko jādara? Jāielai teju šinīte. Kausiņš pacenā to biedru. Kausiņš rekur ir. Biedrums pacenā nos, bet nosakums, citīgums mašīnā? Mašīnā, jā. Ai, skries uz mašīnu nevajag, jeb ar lai ir biedru. Nē, mēs neskriesim. Biedruma nebūs. Ar visiem biedru. Biedruma nebūs. Tā ir tā, sanāk. Tā ir tā, ir. Jo, tā ir tā, tas ir piespēc. Tā ir. Kur, jā.
Tā ar nājām kāpumais Tu labi izskatās. Un citā putra labi maisās, klausies. Putra ir piedeļus, te nekas vairs labi nav. Nav arī nekas likti. Kuņi veicinājās. Jā, jā. Vogla veicinājāmošana, ja putra piedeļa, tas ir labi. Bez tā nevar. Dāzes neveidojās. Kas pa putra, ja ogļu nav. Nav ogļu, nav putras. Opse. Nav ogļu, nav gaļas. Kas ir? Edita, oglītē gaļas. Lai bišķi atdzies. Citādi man mēle arī būs oglīte. Nav ogļu, nav mēles, vai ne? Nē, nē, oglīte ir pret vēzīti un pret visādām gāzītēm. Visādām, pret vispalīdz. Saskielam te. Zakus, saskielam. Labi, 12 gadus dzīvoju uz ielas, vai es nekāds neizbrīd. Vai ne? Es domāju, gan. Visu redzēju. Izdzīvotājs esi, vai ne? Jā. Armijā nodinēju, izdzīvošanas instruktors. Kurā vietā? Kenjana. Kur? Kenjana, Ziemeļkorejā. Nopietni? Nē, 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 šķiņas ir slēpta informācija. Ah, labi. Svaigā gaisā arī sniet, ja jebsu. Tā man ātri atradīs. Bet tu nopietni? Jā, es 12 gadus nevēl tu zielas dzīvoju. Jā, es saku, 12 gadus nevēl tu zielas dzīvoju, lai man atkal. Diezgan, tu piedzini. Ak, Dievs! Es zinu. И снива льда Я завтра умру Уйду навсегда Я верю тебе А сейчас я верю в судьбе Я богат И солнце взойдет Для меня навсегда How are you? How are you? I'm just waiting for instructions. Ir, re, ko atnāca Slāvu draudze. Slāvu draudze ir atnākusi.